teorētiskus Kanārijas salām, lai atbrauktu. Tas nav nemaz tik traģiski, no Anglijas tas sanāk tikai 4,5 stundas, bet šeit tad lidojums varbūt arī borīgs. Pus stundas lidojums. Ir ok, atrod kaut kādas izklaides, paspēlē kaut kādas spēlītes vai kaut ko tam līdzīgi, nopērc lētas biļetes un lido vienkārši. Arī viens no maniem iemesliem, kāpēc es braucu uz Gran Canaria, tāpēc, ka es gribēju uztaisīt vienu video, ko esmu ieraudzījis internetā. Es zinu, ka tas ir copy-paste, bet viņš izskatās ļoti skaists, un tādēļ arī nolēmu es pamēģināt. It doesn't really ever sink in. Noticing, realizing it for yourself. After all the packing, the goodbyes, the tears, the journey. Un tagad mana versija. Mēs katrs smagi strādājam, lai varētu aizbraukt kaut kur atpūsties un apskatīties kaut ko jaunu. Pasaule ir diezgan apaļa, un visas zemes, visas pilsētas viennozīmīgi nebūs iespējams apskatīt vienlaicīgi. Daudz cilvēku izvēlas braukt kaut kur, kur acis rāda. Tāpēc es braucu uz Kanāriju salām. Nekāds baigais profesionāls jau es neesmu, bet es cenšos un mācos, un tas, ka tas video ir špikots, nu, protams, es vienkārši daļ tā video visu, man liekas, arī aizsāk, jo es to video ieraudzīju Facebookā, un tad man gribējās visu laiku uztaisīt līdzīgu viņam, ja tur tomēr ir diezgan daudz darbs ir ielikts iekšā, un laiks, un materiāls, un tad, nu, redz, arī sanāca man tāds, bet protams, ka nav vēl ritīgs, bet gan jau ar kādu dienu būs arvien labāk un labāk. Kā jau es teicu, es vēl joprojām mācos. Jā, tā bija tikai pirmā sērija, vēl būs otrā sērija no Kanāriju salām, kur būs vairāk pastāstīts, kāds izskatās hotels, sajūtas, emocijas un daudz kas cits. Tā kā seko līdz manam YouTube kanālam Jānis Triblis Runcīts, uzspied subscribe un saņem jaunums no manis. Vienkārši subscribe un seko līdzās. Atā pagaidām. Tiekamies otrajā sērijā.